Dzīvojot Briselē par Eiropas parlamenta deputāta algu, Sandra nonāca pie secinājuma, ka ēdiens nav svarīgs, ir svarīgs lepnums par Latviju. Visu savu mūžu Sandra veidojusi šodienas Latviju, un šis darbs vainagojās ar posteni Briselē un mūžīgo Eiropas pensiju. Viņa ir lepna par sevi un to Latviju, ko atcerās drēgnajos Beļģijas vakaros pie kamīna. Iespējams, Sandrai nesaprast, kāpēc daļai Latvijas iedzīvotāji pēc viņas tik lieliskajiem gadiem politikā ēdiens joprojām ir ļoti aktuāla problēma, kas traucē kopā būt un lepoties. Lepoties kopā ar Sandru par vienotības 20 gados paveikto.